Baltu leģendas vēsta par senu Apačī cilti, kas dzīvo Latvijā. Šī mežonīgā cilts medīja tikai Apačī goblinus. Taču tie izmirst. Līdz ar to arī izmirst Apačī cilti. Šeit mēs varam redzēt, kā viņi gatavojas medībām. Kā es redzu, viņi rīkojas tikai pēc vada viņa pārstāvā. Pagājusi stunda, kopš no viņa atrāvos. Šķiet, es atradu drošu vietu. Šis izskatās kā labs patvērums. Pag, kas tad tas? Šis tam garšo. Šķiet, esam viņam uz pēdām. Atrāvāmies. Es atrodos pie Apačī cilts, kas izrādās ir nomedījuši Apačī goblinu, ar kuru mums bija incidents pirms viena mēneša. Iesim un uzdosim dažus jautājumus viņu. Kur jūs atradāt šo Apačī goblinu? Eglītēs! Un kā jums izdevās viņu nomedīt? Nu kā, bomi pa galvu, Visu labu! Izmēģinājums numur viens. Visu būtu teiksi kaut ko? Man jāsaka! Tu biji pirmajam! Jā! Paldies, kad uzskatījāties šeit. Davai. Tāda, pagaidu skaidu. Pagaidu, sākam normālā pozā. Tāda. Paldies, kad noskatījāties šo kanālu. Neizmirsties pies laiku. Vēlreiz! Bļāģi, laimbrad. Šo video klipu mačinu. Neizmirsties pies laiku. Paldies, ka noskatījāties šo video klipu. Neizmirsties pies laiku. Un subscribe. Neizmirsties arī noskatīt laiku. Mums būs nākotnē video. Labi,
jūkons. Ejūs. Nākotnē. Mums nākotnē būs vidokļi. Aizvešījums. Tātad, meitenes, mierā. Kāri. Mums. Paldies, ka noskatījāties šo videoklipu. Nezvēlēties, like. Un subscribe. Kāri. Jūlēs visi. Kāri. Kāri. Ne, piespies zvaniņu. Ko? Piespies zvaniņu. Paldies. Piespies zvaniņu. Uz redzēšanos. Jā, uz redzēšanos. Paldies. Kāri, piespies.